Ne tikai ģeogrāfiskā mērogā mēs esam tuvu Ziemeļvalstīm, bet arī mūsu mentalitāte un rakstura īpašības ir diezgan cieši saistītas. Un tieši šī Ziemeļvalstu filmu programma piedāvā mums tik ļoti tuvu un saprotamu kino. Filmu programmā iekļautas 9 pēdējo 3 gadu laikā spilgtākās Ziemeļvalstu filmas. Režisoru pulkā ir gan pilnmetrāžu filmu debitanti, gan klasiķi, piemēram, filmas Dogma 95 dibinātājs un dalībnieks dāņu režisors Sērens Krāks Jākobsens, kā arī vairāku Berlīnas lāču īpašnieks un savulaik Oskaram nominētais zviedru vecmeistars Jans Truels, kā arī melanholiskā norvēģa kino poētismu pārstāvis Joakims Tīrs. Jauno režisoru paudzi pārstāv islandiešu režisors Jans Troils ar šī gada Kannu festivālā izrādīto filmu Auni. Šī Islandas un Dānijas kopražojuma filma caur melno humoru un dabas ainavām parāda ziemeļu cilvēku ciešo saikni ar dabu un zemes tradīcijām. Par cilvēku un asketiskās ziemeļu dabas tandēmu caur emocionālās krīzes pārņemto Martinu stāst arī pēdējā laikā pasaules filmu festivālos pamanāmākā norvēģu filma Ne savā dabā, kuras režisors ir Oleg Javera. Tas nav tā, ka tā ir mums kaut kāda dabas filmu izlase, nebūt. Piemēram, Joachim Trier jaunākā filma ir varbūt pavisam jau kaut kas cits, jo tā ir viņa pirmā svešvalodā taisītā filma, tā tad angliski runājoši aktieri. Tas jau ir tāds kino, kurā varbūt mēs to norvēģu mentalitāti nojaušam vien kaut kādā varbūt režisora rokrakstā. Ir vērts pieminēt arī dokumentālo kino. Šis ir aktrises Ingrīdas Bergmanas 100. Jubilejas gads, un viņai par godu zviedru režisors Stīgs Bjerkmans, balstoties uz aktrises dienas grāmatām, vēstulēm un ģimenes kino arhīvu, izveidos dokumentālo filmu Es esmu Ingrīda. 9 šobrīd vērtīgākās Ziemeļvalstu filmas no šodienas līdz pat svētdienai ir iespēja noskatīties kino teātrī Splendid Palace. Liena Laviņa, Gustavs Kukains, Latvijas televīzija.